runāt, bet viņš jau piedzīvo to, un tad tas festivāls pats ir tā kā tāda, nu kvintesens, viss savienojums, viss ir, vai nu izvēlās, nu, arī man drusku mulsina tas viņa garums, un, jo lai cik būtu interesanti, vienalga nogurums iestājās, tīpaši ir tādi gari pārbraucieni, kā mums vakar bija, ka mēs gan izvēl stundu braucam uz nākamo punktu, un, ja tu pirmajā sētā esi uzkarsējies un bijis tik forši, tad tu lēnām atdzies un atbraucot atpakaļ, tas nogurums jau vairojās tikai no tā. Bet es domāju, ka ar šādu veidu, ka mēs, teiksim, festivālu vietu izvēlam, atrodam, nu, izredzam jau iepriekš, un tad viņi visu gadu tam gatavojās, visu gadu viņi to jau piedzīvo. Un tas būtu arī priekš tās izglītošanas. Es varu tikai piekrist. Mums patiesībā tajā visā festivāla idejā un projektā, konceptā ir šī doma iekšā. Bet viņa vēl tā, citus gadus mums ir izdevies to realizēt, ka mēs aizbraucam uz vietēju, nu, uz to vietu un veicam kādu semināru, kādu apmācību un tā tālāk. Un tam, protams, ir efekts, jā, savā ziņā vecumnieki ir tam piemērs, jo viņi pēc tam paši izauga, jā, līdz savam festivālam un saviem notikumiem. Tas ir iecerēts, jā, es domāju, ka turpmāk mēs vairāk tam pievērsīsim uzmanību, tas ir svarīgs jautājums. Tur gan ir arī dažādas vēl lietas, pa kurām var runāt, bet tā tas ir, jā. Labi, mēs iesim tālāk, Natālija, kāds viedoklis, jā, par šo vastažu svoju pečetļeniju. Ну, я впервые присутствовала на таком мероприятии, и для меня все было интересно и ново, и, на мой взгляд, это было такое место и день концентрации культуры латвийской. Вот. К сожалению, я не все могла понять из-за недостатка знания языка. Вот. Я все время переспрашивала, о чем поют, а что здесь хотят показать. Вот. И, на мой взгляд, это было прям так... Вау. Но вы сами тоже хорошо включились. Да. Ну, возможно, потому что я видела, что все ведут себя так естественно, все так свободно и так легко. Varbūt ir ieteikums, ja mums ir šeit starptautisks festivāls, tad jūs varat droši aicināt kādu no folkloras kopām uzņemties to kopu, kas sēž ar viņiem pie vienu galviņu un patulko, gan ir kopā. Es to pati vienkārši brīvprātīgā kārtā to darīju pirmajā festivālā, kur aizpiedalījos Madonā, mēs bijām kopā lietuviešiem. Un tad viņi man prasīja par tiem budēļiem, un kāpēc viņam tās cepures tādas lielas, un tad es ar viņiem angliski sarunājos. Es man vienkārši izlidenēju to, kā būs mums tāda cīmiņa, kuram ir interesi pieteikties viņiem par labiem draugiem, kas sēž kopā ar viņiem, jo lai viņiem ir lielāk tā iespēja tiešām arī saprast vairāk par to, kas notiek. Nu jā, paldies par priekšlaiku. Mēs jau to mēģinām darīt, bet dažkārt tas gids piekūst pēc pirmās puses stundas. Nē, es nemanāju par gīdu, es runāju tā, ka nu, ir kaut tā, ka mēs folkloras kopi savā starpā tuši draudzējamies. Mums arī kaut kur ārzinās kā draugi. Jā, jā, es saprotu. Tā ir kopi, tad tu jau ir vairāk jau potenciāli. Nu, tad varbūt jā, ja vairāk. Jā. Jā, var tā mēģināt. Lai tādā pasākumā uz vietu stulkot, ir faktiski viens stulks var iztulkot kādiem 3-4 vienlaicīgi. Nu jā. Es domāju, tad arī var kopā šīs kopas, piemēram, iet par tām mājām. Jā, nu tad, noteikti, visu dienas garumā mēs esam tā kā tie, kas viņus pabalst. Jo jūs tik autorizētāji, nu tur nodarbināt vienu pulkus ar visu no tas, bet tu jau varbūt izvedot draudzību ar tiem cilvēkiem un savākiem. Nu, vienkārši izsludināt to kā tādu brīvprātīgu iespēju piesakāties, kuram ir interesi. Jā, par to puķis pat pieteiktos. Ja mēs it kā meklējam to cilvēku, mēģinam izdomāt, jā, un tad tur atrodam, un tad kā tur sanāk, tad varbūt jā, var iet šo ceļu, jā, kurš brīvprātīgi. Ja tam tagad jau to var viegli noorganizēt, vai ne? Jā, meklējam. Paldies par priekšu. Labi, Liana, kopīgos kaut kādus iespējas vai... Vai vēlāk, jā? Jā, mēs droši vien mums vajadzētu kādu vārdu par katru grupu pateikt, un tad tādā veidā virzīties tālāk. Tā, tulītāk mēs to noķinām. Tā.
Es varbūt neņemšu tādu pēc tā notikumu secības, bet vienkārši bukletā skatoties par kādu grupas ir nosaukums. Tātad mums ir Latvijas dalībnieki bukletā un šī bija pirmā interesantā tāda epizode, par ko mēs savā starpā daudz runājām un domājām. Bukletā jūs redzēsiet, te ir sadalīts pa kultūru vēsturiskajiem novadiem. Un mums ir Kurzemes masku grupas. Mums ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 grupas, ja, no Kurzemes. Diemžēl nav no šī reģiona, un tāpat nav arī no Lejas Kurzemes, ja, no kuras tad citu tradīcijas. Jā, ķekatas nīces, jā, un vēl tur, bet pašu nīcenieku, rucavnieku un vārtas nav. Tas ir jautājums faktiski, par ko ir jādomā, varbūt arī mums par to ir jādomā, jā. Arī mums par to ir jādomā. Varbūt tas ir tas pats drusku, ko arī Gunta teica, bet, acīm redzot, tur tā, kā mēs domājam, tā lielākā problēma ir tā, ka te ir atsauca uz iepriekš sacīto. Jo festivāls paliek īstāks un tie dalībnieki, kas piedalās, ir īstāki, līdz ar to viņu izpausmes ir tādas pārliecinošākas un spēcīgākas. Jo tie, kuri tam nav gatavi, jau sāk baidīties piedalīt. Tas īsti nav labi, bet, nezinu, kā šo problēmu pārvarēt. Jo es arī saprotu, ka Nīcā, Bārtā, Rucavā, mēs zinām tos ansambļus, tie tad vecāku gadagājumu kundzītes. Es savulaiku atceros otēņu, Nāca, Jan Zenta un visi viņi tad bija pārģērbušies un tām droši to darīt. Bet tas, ka, piemēram, šogad Ļena nav šodien... Viņa vēl bija runa par to, ka viņa mēģinās vēl parunāt ar otaņķu vadītāju tagadējo to... Jā, vai tad tiešām viņa nenāks, jo viņa vispār ir maskās. Bet... Es varu pastāstīt, divus gadus apakaļ mēs bijām otaņķos tieši tādā kā ekspedīcijā, kopā ar viņiem gājām masku gājumos, un visnībā, šogad mēs arī brauksim pie viņiem, mums jau ir ieplānos. Viņiem ir konkrēts datums, kad viņi iet, pa īstam. Ir Facebookā bildes, viņi gāja īstenībā vakar maskās, mums ir jau atsūtīts, mēs... Nē, es pateikšu, viņi iet 5. martā šogad, viņi reiķina kaut kā, es nezinu, kā viņi tur reiķina, pēc tā kristīgā kalendāra. Viņi iet 5. martā, un mēs brauksim pie viņa, iet kopā atkaros. Nu, es nezinu, vakar ir Solveiga vīri iekšā, kā čigāns, un čigāni iet iekšā, un... Nē, tās tad būs ķeketu gājiens, kur ies tikai sievas, un tā es braucu dokumentēt līdzi, un tas tukstīts noteikti. Varbūt gan, gan. Var jau iet vairāk tā. Viņi iespējams bija sarunājuši šo datumu jau iepriekš, un vienkārši, viņi gāja savās lietās. Kā es nezinu, kāpēc viņi nepieteicās uz festivālu pieņemsim, jo tā bagāža tur ir tiesums. Ir tā, ka mēs aizbrautām, varbūt tās nedaudz, tā izskatās bija grūti tur, kurš tur bija saģērbies, ja? Bet mēs kaut kā ar to savu izpēti un to pieredzi arī kaut kā viņiem parādījām, kā mēs to darām, un viņi savukārt no savas puses, un mēs kaut kā baigi labi sajūtāmies. Un dziesmas, un vispār tā bija fantastiska lieta, mēs reāli pa otaņķiem gājām, un bija mājas, kur pretī bija sieviņa, un reāli dziedāja pretī, riktīgi, tur tā bija pa īstam. Un visinteresantākais bija, ka vienās mājās bija viena meitene, jauna meitene, nesaukšu cik gadu viņai, bet Solveiga teica, ka, principā viņi uz mēģinājumiem nenāk pie viņiem, tā reizēm tā kā atnāk, bet interesi nav. Pēc tā masku tā gājiena viņa reāli sāka nākt pilnīgi ar pilnu atdevu, viņa paviltās uz to visu. Ja jau mēs tā ņemam, tad jau vai dienīgi, tad jau tas ir vēl labāk, tad jau viņi ir pārkāpuši nākošā līmenī, viņiem vairs nevajag braukt uz festivālu, viņi jau to dar, tikai priekš mums tas tad ir tāds. Jā,
Bet mēs domāju, ka... Viņi arī bišķi tā kā bija aizmikuši nedaudz, bet tagad, jā. Tā kā es saprotu, atkal... Jā, labi, mēs visu laiku ejam uz vispārinājumos, un tad beigās būs tā, ka atkal teiks, mums nekā labi, ko mums nepatīk. Miežvilki. Man personīgi ļoti patika miežvilku priekšnesums, un atkal nonākšu līdz vienam vispārinājumam, un arī patika festivālā tāda lieta, ka mēs līdz šim ļoti spiedām uz to, ka masku grupai jāienāk, ka viņam jādarbojas enerģiski, tur viss, jā, visi jāiesaista, viss notiek pa visu zāli, ja, trako un tā tālāk. Tad mēs, bet tradīcijā ir arī atšķirīgs izpausms, ja, un mēs vakar varējām ļoti labi to sajust, un galvenais sajust, ka nostrādā, ja, piemēram, vecīši, ja, iznāca un ir klusums, un ir miers tajās viņu kustībās, un viņi izdara visu to savu lietu, un nav problēmas nekādas, ja nevajag tur tagad tarkšķēt ar mājiniekiem, tur vēl kaut ko un tā tālāk. Līdzīgi dzērvju grupām tas bija, ja, un arī savā ziņā es gribētu šeit arī miežvilkus pieminēt, ka jau bija jūtams, ka viņi nevis tagad, kā tagad ievērot scenāriju, ja, kā tagad visu precīzi izdarīt, vai es tur kaut ko neaizmirstu, visu, bet jūtams, ka tā grupa jau, nu, viņa tā, viņa nu dzīvo, darbojas tas viss, un tad tas paliek tik pārliecinoši, ka nu, ka vienkārši, nu, jā, tas jau ievēlk iekšā, kā saka, kā tādā rituālā. Kaut kāds vēl? Kas tie bija pa graudaugiem, ko miežot? Mieži. Labi, vienalga, es saprotu, bet nu, tik ļoti arī piedot tai sajūtai šādi dabiski atribūti un viss tas, kas ir tāds dabiskais un nāk no dabas, tas, jā, kaut kā velzē sirdi un to sajūtu ļoti labi. Un mieži vēl arī mieži, ja? Mīziem tā esi mieži, tā. Mums bija saruna par to, ka arī kaut savāds mieži vilki nozīmē, tas arī ir meža vilki, mieži vilki, jo šajā pusē sakot, meža esot mieži. Un miest, nu, vilki, kas mieži, viņi iezīmē teritoriju. Un pirms viņi jāiet pie saimniekiem, viņi ir apgājuši, pamīzuši tur un tur. Bet cik interesanti, ja? Kā, un tas ir ļoti labi, ka tā... Tā, tas vēstījums jau paliek jau vēl plašāks, sāk darboties vēl kaut kāds, ja? Tas tā kā glezna, ja mākslinieks ir kaut ko gribējis uzliet, un tad atnāk skatītājs, un viņš tur ierauk pilnīgi kaut ko citu, ka tā ir laba glezna. Bet es sapratu, ka te ir doma par to, kas nākošajā festivālā miežvilkiem ir jādara, ja? Šoreiz tas vēl nebija, ja? Žēl, ka tas nav... Budēji, tu man to darīt. Mums par to masku rekonstrukciju arī sapratējums spriedām. Ja ir tik maz kaut kas pierakstīts, bet no tās puzles daļiņām, tad, kad tu uzvēlas to tēlu uz sevis un sāc viņā tikai justies, un tad tā maska jau, tas izskats tev kaut ko par to pavēsta, tad tev gribas kaut kā kustēties, kā tā maska tev liek, un es domāju, tas arī ļoti vērtīgi, tas, ko tas cilvēks viņu uzvēlkot un viņā ejot. Tā kā rekonstruē, jo es domāju, ka mums ir tiešu līmenī kaut kur ielikt, jo mums tās kaut kur tāds līdz tā zināšanas jau kaut ir. Un tādēļ es arī, es aicinu, es domāju, katram arī padomāt, kā saimnieku uz to norēģēja, ko es darīju, un tie apkārtēji, un kā maska strādā, vai kad viņi nestrādā. Tā, jo man šķiet, ka rāmu, bet es arī stāstīju, ka arī tā kustība atnāca kaut kā darot, ja? Kā jums ir lecāt. Un... Bet viņi jau atnāk arī ne jau tā, nu, var jau būt, kad ir kādam tā, ka viņš, nu, ieslēdzās uzreiz, bet patiesībā tas process, nu, varbūt, ka kādam citam ir atšķirīgi, bet es jau pa sevi var runāt, viņš nevienmēr ir tā, ka, nu, tā kā pa vieglo, nav tā. Tur ir diezgan sevi jāpārda, lai tu pie viņa tiktu tā, nu, no sirds klāt, jo tāpēc, ka negribas tāpat vienkārši uzvilkt un kaut ko darboties. Bet jā, tas ir nopietnas darbs patiesībā, un es nebrīnos par tiem, kas
kas baidās iet vai kas vai kuriem neinteresē tradīcija, maskošanās tradīcija, jo tajā viņu neinteresētība varbūt ir tās slēptās bailes par to, ka viņš īsti nezin, viņš pieredze viņam nav, viņam neviens nav palīdzējis viņu iegūt, un tad viņš, jā, nu tā, sadzīvošana ar masku, un viņas visu laiku, nu, divu dienu garumā pārvietošanās no maskas cilvēkā un otrādi, ka tu visu laiku nesaproti, kas tu kurā brīdī esi. Nu, negluši tik traki, bet no apmēram tā sajūta to divu dienu laikā ir tāda interesanta. Jā, peldot. Es saku, viņa miežu, tā kā pēdējo reizi. Uja. Kad vēl mums tā, ko jūs no kūtu to? Mēs, šis ir arī jautājums, ja? Jā, šis ir jautājums arī patiesībā, kas, protams, ir ļoti nu, būtisks, piemēram, es zinu, nu, Rāmupe, ja, ir gājuši vecīšos, tad ir bijis pieskāriens Katrīnām, un no Katrīnām jūs faktiski izaugāt līdz ķekatām, ja. Ar to es gribu pateikt, ka tās grupas, viņas tā kā, nu, var arī dažādus tradīcijas, nu, kopt. Nu, ņemot vērā, ka, nu, nedzīvo jau tur tādī vienā konkrētajā, tik ļoti lokālajā situācijā. Bet stāsts jau bija arī par enerģiju. Mēs sapratām, ka mums tā Katrīna enerģija šajā...